Nu, labi, vakar, dārgie draugi. Nu, kā šodien? Tikāt, blēd, pie jaunām apenēm. Suka, blēd, pie jaunām zeķiem. Tikāt, blēd, izstāvējāt rindas, jopt vai mač šodien. Nesaprot, kas notiek. Kaut kad šitā sēž rukā, blēd, nu jā, es braucu pusdienās. Domāju, jā, man te patās, zin, kā pie veikala. Nu, pie veikala veikalā, pareizāk, te patās pie biroja veikals. Nu, kaut ko nopirk, zin, nesarežīt. Brauc, bļaļ, rinda, es domāju, joptai, man kas tur, zin, banāns pievedīšu, bļaļ, šitas zīgerīs atkal jauna partija dibina, kas tur notiek, bļaļ. Suka, bļaļ, karoči atvēruši veikals, jā, mūsējie pideras beidzot atvēruši veikals, jā, ārkārt stāvoklis beidzās, tagad, bļaļ, divi cilvēki var, jā, milzīgā, bļaļ, šitajā tais konto hallē iet, bļaļ, apens nopirm, bļaļ, ej, tu dirs no smiekla smiekliem, bet, bļaļ, stāv cilvēks, sals, nezinu, kā citās pilsētas, un Liepājas sūda laiks, tāds, bļaļ, sniegs ar šito, te ir kaut kādu krusu ar lietu pa vidu, nu, kaut kādu, zin, tāds, nu, random Latvijas sūds, nu, tāds, nu, bļaļ, nu, es nezinu, ko sāk, tā kā kariņš, joptojumāt, nu, šitāds laiks, jā, nu, tā kā kariņa laiks, pats, bļaļ, karoči, zin, ka... Stāv nabaga cilvēki, bļaļ, gaida, es nesaprotu, es piebraucu pie otra veikala, man tur pat pie mājas tāds mas rimčiks. Nekad nav rīns brauc, kad grib dienu, rīts, vakars, zin kā pohuj, nekad, zin kā vienmēr, cik tur es nezinu, var iet, tur kaut kā, huis, es zinu, varbūt 15 cilvēki. Nekad neiedziļinos, vienmēr ej iekšā, vienmēr tur, bļaļ, apsargam arī pohuj, bet tur vienmēr patiesībā tur, nu, maz cilvēki. Piebrauc, stāv, jā, jebū rinda tāda, nu, tur es nezinu, cik metri, nu, cik tur ir līdz galam, nu, bļaļ, nu, huj viņi zinu, kaut kā 30, 40, metri 50, varbūt, es nezinu, sūdīgs atsmērs. Karoči, stāv līdz pašam galam, es, nu, pīzdiets, nu, kas ir, jā, tur tad šitais Pepko vai Pepiko vai kā viņi tur, nu, tu šitos te tur lētos sūds, ko pārnot, bet, bļaļ, smiekli, smiekli. Cilvēks pēc gada beidzot var aizvilkties uz veikalu, nu, šodien bija tā diena, jā, kad es nezinu, protams, nu, neaizdomātos, jā, nu, trusīts, neaizdomātos, iziet pastīties uz saviem debilismiem, jā, tagad nepisiet man virsū, ka es atkal kaut ko protestēju, kad, bļaļ, slēgt slikt, atvērts, atkal slikt, ne, ļoti labi, ka atvērts. Šitāds te variants nebūtu, ja tie veikali visu laiku būtu strādājuši, vēl būtu palielinājuši darba laiku pa kādām divām stundām, nu, lai cilvēku plūzumu izdalītos, neko nevajadzētu, tagad loģiski pirmās dienas atkal, bļaļ, varēja šausmināties, taču kaut kāds šitais te pideras, bļaļ, šitais te mūsais, kas ir dumps, vai šitais te pārvadātājs, jā, pirjoši, tie taču ieraudzīs atkal, bļaļ, būs gāk, dievs, bļaļ, cilvēks stāv tur, taču pizdiec vīrus uzreiz klejo un tā tālāk, bļaļ, viņš neklejot, ja jūs būtu, bļaļ, sakarīgi lēmumus pieņēmuši. Šodien bija tā diena, kad jūs varat pārliecināties par savējo tupumu, jā, kad var iziet un paskatīties, tā zin konkrēti, paskatīties cilvēku tupumu. Nu tad, jā, nu pie kā respektīvi noved kaut kādu stulbu lēmumu. Bet pāriem, nu, zin kā priecīgs, vēl jau stāv, astoņi nav, bļaļ, cilvēks vēl stāv, vēl mēģina, bļaļ, jauns zeķīts un apens nopirma, bļaļ. Tā kā pizdiec, nu labi, lai jums izturība kaut kādas pirmās divas nedēļas, pēc tam jau noskriesies atkal, jā, es varu nomierināt, dārgie draugi, tie, kas tur kaut kad parīt un aizparīt, nu, normāliem cilvēkiem jau ne, man idiotiem, mūsiem jāskaidro, kad jūs sapulsēsieties uz kārtie valdības sēdi, nevajag dirstiem cilvēkiem virsu, viņi, bļaļ, pēc gada, viņi grib nopirkt sev pamatlietas, viņi viss pēc nedēļas, pēc, nezinu, pat varbūt nebūs nedēļa, pēc 3, 4, 5 dienām tās rindas būs noskriešas un atkal visi dzīvos Dievu mierā, mēģiniet neko nesapist, vienkārši neko mēģiniet nesapist. Un viss aizies normāli, ja tur neklausiet, bļaļ, idiots un pašnāsiet, bet nu, tur ir nelabojumi. Nu, tā kā tā, jā, ar to gribēju pasveicināt šodien, nu, visu Latvijas roņus, kas, bļaļ, šajā te laikā nostāvēja. Varam jaunu termini ieviest, bļaļ, kariņu laiks, jā, nu, kad ir pizdiec sūdi kaut kāds īsts lietas, nesnieks, jā, ka šajā kariņu laikā nostāvēja laukā godīgi kaut kāds 3-4 stundas, lai tiktu pie jaunām apenēm. Šodien, zin, kā iedzersim pa jums, man, bļaļ, šodien tieši uzdāvināju, jau to, bet šodien, bļaļ, pa jaunām apenītēm, bļaļ. Nu, un ja vēl pietiks spēku, un spēka man pietiks, nu, tad piebeigsim vakar, principā, ar mazo balzāmiņu, piebeigsim vakar, bļaļ, uz jaunām zeķītēm, jā. Nu, līdz krūtkai šodien netikšu, bet es domāju, bļaļ, rītdien tā smuki iesāks ar krūtku, bļaļ. Nu, kaut kā tā, tā kā es domāju, ka, principā, vakars jau ir izdevies, un rītdien arī ir izdevusies, bļaļ, šitie te idioti, man liekas, arī vēl neko nav sapulcējušies, tā kā, nu, priecīgs visiem, jautājumai, kas šo pa dienu vispār viss sapisies ar tām lielie. Priecīgu trešdienu! Nu jā, priecīgi trešdien, lai visiem vizai bīs, lai visiem zin kā, bļaļ, zdarovietam, žizņi radais, bļaļ, karoč,
Viņš šito te ķēri, davai. Nu, joki jokam, turamies un turamies.